Mani sauc Sintija Šmite. Man ir nu jau 21 gads. Un lieta, kas man pašlaik, ko es saucu par savu kaislību, pašreiz ir mūzika, kurā es arī meklēju tos dziļūdeņus. Un mācos es skora dirģēšanu Grācā, tas ir Austrijā. Esmu pabeigusi tur arī savu pirmo gadu. Un mans moto ir iet pa dzīvi viegli, pieskaroties un maziem solīšiem, paļauties uz arī nejaušībām un lietām ļaut vienkārši notikt. Un to es novēlu arī citiem cilvēkiem, bet īpaši latviešiem, neiegrimt depresijā, neņemt visu tik smagi, bet mazliet vieglāk un vienkārši ļaut, lai lietas notiek skaisti. Tāda savādāka domāšana, jo nu, acīm redzot, ir kaut kādi vecie kanoni, reiz par reizi ir jālauž kaut ko. Ja, jo kaut kas, kas ir vecs, tas ir iesīkstējis. Ja. Tā tad ir jānāk jauniem cilvēkiem ar jaunām idejām, jaunām domām.